Uzklikšanot šeit nonāks uz jūli ieskatu anime televīzijas seriāliem. Savukārt starp filmām ir divas ievērojamas pilnmetrāžu plus viena īsmetrāža, par kurām ar parunāsim. Konkrētais garadarbs iespējams neeksistēt, ja vien netiktu finansēts Kickstarter servisā. Anime Little Witch Academia The Enchanted Parade ir sīkvēls 2013. Gada anime Little Witch Academia, kas iemanto diezgan lielu popularitāti. Pie tām studijas Trigger kontā atrodas tāda anime kā Kill la Kill, kur ir tā teikt garīgais mantinieks anime Gurren Lagann. Jau 5 stundu laikā anime ieguva sev vēlamo 150 tūkstošu dolārus, bet mēnesi vēlāk akciju noslēdz ar 625 tūkstošiem dolāru. Iepriekšējā anime stāstīja par to, kā parasta meitene vārdā Ako iestājas Hogwarts alternatīvā Raganu akadēmija un neskatoties uz to, ka vēnās nerit burvju asins vēlas kļūt tikpat izcili kā pazīstamākā Ragana Shiny Chariot. Tomēr viņas elks, kā izrādās, nemaz nav tik populārs, kā varētu šķist. Gaidam anime jau 3. jūlijā. Tie, kas vēlas atslābināties un pavērot anime tā teikt tās klasiskajā izpildījumā, to varēs izdarīt ar šīs animes palīdzību. Sižets ir tāds, Sinbads sapņo par ceļojumu uz nezināmām vietām. Viņš un viņa mājdzīvnieks pērtiķis Mimi sastop meiteni Sanu, kas jāj ar lidojošu koku zirgu un viņu ceļojums sekos vēja virzienam. Jā, sižets izklausās murgains, taču Nippon Animation jau eksistē tur pa 40 gadus un to vien dara, kā rada anime balsoties uz literāriem darbiem. Domājums būs, ko redzēt un dzirdēt. Gaidam! Eksistē divas paralēlas pasaules, viena ir cilvēku, otra tiek dēvēta par Bakemonu valstību. Šīm divām pasaulēm nedrīkst saskarties, taču dzīvo kāds vientuļš zēns, kurš runa labākajās tradīcijās iemalda šajā pasaulē, kurš kļūst par Bakemonu Kumatetsu mācekli un tiek nosaukts par Kyuta. Anime ir ievērības cienīga vien tāpēc, ka aiz tās muguras stāv Hosādu Mamoru. Cilvēks, kurš ir atbildīgs par tādiem projektiem kā The Girl Who Lives Rock Time, Summer Wars un Wolf Children, līdz ar to garantēt, ka šī anime neliks vilties.